Labrīt visiem. Atbraucu uz Lielupi. Šodien 23. oktobrs. Mēģināšu noķert kādu breksi. Rūdens cope Lielupē. Standarta situācija, uzjaucu barību. Jau 3 kg pieejots pie barības klāt tinkas. Un uz baltējiem makšķerēšu. Šoreiz nav kukurūza nekā tāda. Jau kādas 10 barotos ielādēju. Pagaidām copītes nav bijušas. Un blakus iemetu uz dzīvo, uz vīķi. Kad zandarta cerībā noķert. Kolēģis vārdā Gins mēģinās uz dzīvo pie krasta kaut ko noķert. Bijām pāris dienas apakaļ. Uz Lielupi atbraukuši, tikai pretējā krastā sanāk pie klostera. Tur jiem izdevās noķert divas zemēra līdeciņas un viena smuka aizgāja. Ielikšu mazas fragmentiņas, kā mums gāja. Un man šī tādi mazi plicēni. Kolēģis noķēra tikko tādu maziņu vīķīti. Uzlika uz pludiņa reka tur, redzēt tur. Un iemeta, lai drēfējās kaut kādā pusotra metra dziļumā. Varbūt kāds asaris paņēs vai līdeciņa maziņa. Rai. O, neiem laidīsim vaļā, lai paaugās. Tagad te pat noliec viņu lejā, te pie atjā, viņa aizskries. Aizgāja. Paņem, nu, velc. O, labs kaut kas, labs. Jau, labs. Velc. Aizgāja? Bet bija liels kaut kas, vai ne? Lai viņš ierī, atļauj viņam ierīt. Ko iemet un pluniņš zem ūdens pazuda. Pagaidu, nelaid auku vaļā. Tagad piestiep viņam bišku, tagad tu jūti pretestību, tad cērt. Ir. Velc. Jū. Zandarts. Alīda kakā. Tā nav tā pati draudzinīte, ko tikko palaidā. Nē, šitā bišku lielāka. Tā saudzīgi. Mēs. Var lai stoļā tagad. Bildi? Uztaisīsim bildi tev arī. Kā nekā otrā līda, ka mūžā. Roku noņem nosti. Ot šitā te. Jā. Nu, laižam vaļā, lai aug. Vismaz fēni. Kaut kāda kustība notiek. Aizgāja. O, cope jau. Oho, laivā. Kaut kas ir, bet maziņš. Nav liels. Vispār nekā nav. Labi, bet pirmā cope bija. Tās jau priecē. Man likās, ka es vispār neko nedabūšu. Bet pirmā cope jau bija. Kolēģis Gints. Mēģināšu tagad. Nerunāt daudz kolēģis, bet teikšu vārdos, kā sauc, ar ko makšķerēja. Jo pārāk daudz cilvēku jau sāk rakstīt man, kad kolēģi, visi kolēģi. Neaizmirstam piedalīties konkursā, kurā var laimēt akara skātu ar 6000 spoli, visu auklu. Būs jau gatava sistēma uzsieta uz zandartiem. Un otra balva ir mānekļu vesela kaudze. Es mājās pieliku vēl klāt tur. Tagad šī tāda te bildi izskatās, cik daudz mānekļu. Konkursa noteikumi jāsako manam kanālam. Jāuzraksta komentārs. Ne zem šitā video, bet zem iepriekšējā video komentārs. Un tad jau pēc kādas nedēļas būs konkursa uzvarētājs paziņošu nākošajā video. Tikmēr mēģinām ķert breksi kādu. Kas tur ir? Kaut šiperīgs mazulīt. Plits. Es maz pirmā zivtiņa ir.
Nu, ja ir tam maziņš, bet ir. Vēl mazāks nekā pirms tām. Kā ir sokās? Ļoti labi. Meklējums slieks. Viņam jau izdevās bišu sarakt. Uztaisīju uz ātro sistēmu. Viens āķīts, otrs, bet te vajag vēl pielikt. Ņēma. Nemaz nav nemaz tik maziņš. Kas tur ir? Breksis. Nu tāds. Sāk man likās lielāks. Būs pienākuši beidzot. O, šitās te skaistulīts. Sevi kaut kādi pusi kilograms varētu būt. Pēc 2 stundu gaidīšanas mani pieķērusies ziltiņā kā. Un aizgāja tā pati. Vismaz atvilku līdz krastu. Aiziesim līdz kaimiņam Edgaram. Atdos man zivi. Noķers esot sazānu. Te varēsim iziet cauri. O, kādi ir rukši. Nu, grūti savākt. Brienam, brienam. O, liela. Standartiņš. Tu biji kopā vilks. Ja, kur ir vāķis viens ir. Nā, tas nav manējais. Tu jau kādam ir aizgājis. Nā. Nu. Normāli, tikai neuzmat man. Nu. Elka, te tī kamera. Pasmaidi, saki čau visiem. Čau. Nu, atdos manējai, lai apēda. Paldies kolēģiem par zivi. Tā kā mājās man ēd tikai karpēdīgās zivis vai nu zandartus. Kolēģis labi sadeva karpu. Sazēm, re, ko redzēt, āķis kādam jau bijis norāvies. Diezgan paliels. O, izdien, izkrit ārā. Tā jau labi. Tiem tā mājās uz pannies. Kaut kādi kilo pāri varētu būt. Pusotra. Nu, kas tā ņem? Knapi, knapi, tur tirinās kaut ko. Fīdergumi labi atstrādā. Maziņš. Žiperiks, kur iet uz sāniem? Vobla. Var redzēt, kā piedies barību visu. Tā kā apakšā viņi tur ir. Pa brīdiņ kaut kas patirinās tur. Barību jau gandrīz esi visu izmētājis. Vēl pāris reizēm sanāks iemest. Ūdens diezgan labi pacēlies par šito laikam no makšķerējiem. Trīkāja bīlicis sauszemē. Tā ir kaut kādi 7-8 cm pacēlies. Un straumuz no jūras dzen iekšā. Nu, viss pēdējie metieni, tad jo metīs miera, brauks mājā. 5 stundas būs nosēdēts pie ūdens. Kaut kādas plicēnas izdevās noķert. Ko drīz jau būs jāsāk braukāt uz vedzelēm. Jāmēģina atrast, kur viņa smīt.
Jā, piedalāmies konkursā, abonējam kanālu, tā jau tiekamies gan jau ar citiem piedzīvojumiem, ar citām zivīm, visiem ar tā. Pagāju mašīnā. Nu jau sākās jau būt. Tikko izdevās noķert šitādu te. Šitādosim kolēģiem, kur blakus sēž. Nu pēdējās jūs barīvi jau visi izmētāja. Kaut kādas 500-700 grami.